mēģināšu pateikt tajā īsajā laikā to galveno. Un tātad, par ko es gribu runāt, par trīs lietām, vienkārši par plānošanu, vienkārši par ekonomiku, kas varbūt būs nu, papildinoši to, ko mēs jau šodien daudz esam dzirdējuši, par laukiem un arī par kopienas mēģināšu arī vairāk pieskarties. Kāpēc par Durbes novadu? Es piedalījos Durbes novada attīstības programmas sagatavošanā. Nu, taisnām sakot, vēl ar vienu šis process notiek. Un pašā sākumā arī atsaucoties uz tām diskusijām, kas bija iepriekšējās sesijās, gribētu arī uzsvērt, no ko es esmu secinājis, jo man ir bijusi pieredze gan ar atsevišķiem projektiem pašvaldībās, gan arī tādiem dokumentiem, kā Latvija 2030, kas esmu strādājis sagatavošanas procesā. Un ko es gribu pateikt, nu, papīrs tas ir viens, ja mēs varam visu kaut ko sarakstīt, bet nu, tā nav tā attīstības plānošana. Attīstības plānošana mums noteikti ir process, un ja mums nav tās uzticēšanās, sadarbības, iniciatīvas un arī līdzdalības, nu, tad bez tā, tā mēs arī īsti nevaram runāt par to attīstību vai to, ka mēs plānojam attīstību. Tie tad tie galvenie punkti, ko es arī centīšos uzsvērt, arī no Durbes piemēra. Bet es sākšu par lauku ekonomiku un vispār lauku attīstību ar trīs tādiem, manuprāt, nu, nepareiziem pieņēmumiem, vai es domāju, varbūt mums tie nav, bet mēs sabiedrībā bieži dziedām pirmkārt par lauku attīstību, kad jautā, nu, ko mēs darīsim attīstību laukas, kāda mums ir atbilde, mēs ieguldīsim lauksaimniecībā. Nu, ko tas nozīmē? Praktiski nozīmē to, jo mēs vairāk iegūtam lauksaimniecībā, lauksaimniecība ir produktīvāk, tas viss ir ļoti pareizi un labi, bet principā darba vietas ar vienu samazinās un samazināties arī nākotnē. Un tas mums ir jāņem vērā katrā pašvaldībā reģionā. To noteikti arī steidzies. Otra lieta, ko tagad mēs ļoti daudz dzirdam, ka mēs arī attīstīsim rūpniecību daudz, mums katrā novadā mums kaut kādu ražotnē. Tagad mēs viss nocis arī, no ko es gribu piebilst, ja no rūpniecība mums noteikti vajadzīga, tas viss ir pareizi, bet nav nebūs mums tās ražotnes, manuprāt, katrā novadā. Plus arī ražotnes mūsdienās arī ir tik daudz tiek izmantotas tehnoloģijas, ka varbūt mēs radīsim, jā, divas, trīs darba vietas, bet nu, tas noteikti arī nebūs tāds universāls risinājums, kas visas mūsu problēmas noņem šajās teritorijās. Un trešais, ko es gribu arī uzsvērt, ka, nu, protams, mūsdienā šis tas pakalpojums sektors ir arī ļoti nozīmīgs, un Latvija ir daudz iespēja, mēs arī daudz attīstamies, piemēram, ārpakalpoņu jomā, apkalpot to pašu Ameriku, Rietumu Eiropas valstis, gan grāmatvedību, zvanu centrus, datu ievada ļoti daudz, un tad ir plašs lauks, un mums arī šajos uzņēmumos cilvēki salīdzinoši labi pelni, bet salīdzinot ar to Rietumu valstu līmenī, viņam tik un tā ir izdevīgi. To pārcelt uz šeit, tas ir viens otrs arī, ja kurš darbs, kurš prasa kaut kādu atbildu pieju, viņš nav obligāti jāveic birojā, obligāti jāveic lielā pilsētā. Vairāk vai mazāk mēs šos darbs varam darīt arī laukos. Par to es pēc tam sīkāk kaut pasāstīšu par izcinājumu. Un šeit, ko apsvalkot uz iepriekšējos attēlus, ko es parādīju arī gribēju uzsvērt, tātad, kā mēs esam virzījušies, ja, protams, no agrārās ekonomikas un rūpniecību, tad ir mūsu dominējošais pakalpojums sektors, kurš mums vēl vienu lieku atrasties birojos, bet, ja mēs skatāmies uz nākotni, tad ar vienu reālāk šķiet tas, ka mēs būtībā varēsim strādāt no jebkuras vietas, jebkurā laikā. Protams, tas nav universāli, bet tādas iespējas būs un būs ar vienu vairāk, un tas ir kaut kas, kas mums jāņem vērā, tomēr par lauku attīstību, vispār no mūsu valsts attīstību nākotnē. Un šeit pat Durbija, kāpēc es uzlūkšu šoreiz to uzsvaru, viens ir, ka es strādāju pie tās programmas, otrs bija nesam tādā interesanta diskusija, ka šis Svetbanka ekonomikas Mārtiņš Kazāks pateica tādu, noteiksim, strīdīgu viedokli savu par to, ka laukos jātopēc ietri visas mazpilsētas, vispār mazas teritorijas, nu vairāk ar to pavadomu tādu, ka tur ir dārgi nodrošanas pakalpojums, un mēs nevaram atļauties, un ka izšķirties nav. Un savukārt Durbē cilvēki, viņi ļoti aktīvi arī šo te dzirdēju, un Durbas avīzē, kad arī bija dažādi virsraksti, bija pat skolnieku sacerējumu konkursu par šo tēmu. Jā, Durba pastāvēs, vai Durba tiešām jākompensiet. Un šeit es centos tādiem izteiksmīgiem attēlēm, varbūt parādīt tās citādākās lauka attīstības iespējas, par ko mēs arī varam domāt.
jābūt šai transporta iespējām, vien vēlams publiskam transportam, bet otrs arī ir šobrīd ļoti plašas iespējas izmantot to pašu internetu, lai veiktu daudz dažādus darbus. Piemēram, pagājušajā gadā pats arī bijām kolēģiem no universitātes Igaunijā, skatījāmies, kā Igaunijas mazpilsētās jau tiek veidot speciāli centri, kur cilvēki veids darbus, izmantojot to pašu tālumu internetu, teiksim, informatīvie tālumi, zvanu centri, grāmatvedība. Teiksim, Francijā tie tur arī strādā tādi jau augstas kvalifikācijas darbinieki, inženieri, dažādi izstrādāja tos risinājumus. Viņi, teiksim, varbūt vienreiz nedēļā aizbrauc uz lielpilsētu, varbūt divreiz kā vajadzības, varbūt citreiz vēl rētāk atkarības no projekta. Tad otrās mājas, tas ir ļoti plaši izplatīts Skandināvijā. Nu, Latvijā neesam uzdūrusies pēdījumam, bet es domāju, ja mēs to tā, jā, tur tie cipari mums atbūt ļoti labi, jo to var redzēt katru piekdienu, cik cilvēki izbrauc no Rīgas, viens ar vecākiem vai radiem. Mums arī noteikti tas ļoti patīk. Tā kā tas, es domāju, noteikti saglabāsies, tad vēl, kas šobrīd laukos jau notiek, un kas domāju nākotnē būs vēl vairāk. Šeit tajā attēlā tā grūti saredzēt, bet tas ir, tā ir tāds tā kā pensionārs, varētu teikt. Tad pat ar cilvēku garīgās attīstības traucējumiem, viņi dzīvo laukos tādā, kas saimniecības fermas tipa vidē, veids dažādus darbus un kopumā ir apmierināt ar to savu dzīvi, un viņiem tur tā dzīves kvalitāte arī noteikti pensionāte, ja ko mēs varētu minēt dažādi bērni, nav izvietot laukos. Tas arī viena iespēja, kas, domāju, varam izmantot arī turpumā. Un neapšaubām tur ir laukā ekskluzīva dzīves vieta, jau no šobrīd zinām miljonāri pat no Maskavas, kas ir nopirkuši lauku mājas skaistās vietās Latvijā. Nezinu, varbūt kādam nepatīk, bet nu, tā tendens noteikti būs, ka ir turīga cilvēka pārcelsies arī tādu savu laiku pavadīs laukos mierā dabā. Un šeit nedaudz par Skandināvijas pieredzi, ko es arī vairāk esmu palasījusi, jo es domāju, ka kaut kādā mērā tas ir attiecinājums uz mums, tātad, kas Skandināvijam šobrīd izveidojas, ka viņam laukos ir tie vinnētāji ciemati un zaudētāji ciemati. Protams, viss nu, nesaglabāsies tā kā piedurs, nezinu, 20 gadiem, 50 gadiem. Un tie, kas ir tie vinnētāji, tās pārsvarā ir tās lauka teritorijas ciemati, kas ir tomēr salīdzinoši ar tuvu lielām pilsētām. Kur ir tas kultūras un tādas mantojums par to, kas nozīmē tuvu lielai pilsētai, arī interesanti, tur dažādi var skatīties, bet tie paši francoši man stāstīja divas stundu laikā, var aizbraukt līdz Parīzai, un tad tā ir laba vieta, kur dzīvot. Un, nu jā, kāpēc Skandināvi arī to minēja jau tām otrajā mājā, viņiem Skandināvi arī ļoti spēcīgi tā tuvība ar dabu un tā nacionāla identitāte, kas saistīta lauka dzīves veidu. Un šeit pirmspēdējais aptāls, ko es gribētu parādīt, tas ir no tāds kvantitatīvs, mums kā ir ekranā, visiem vienmēr ir prasāts kaut kādu cipari. Šeit, kad mēs paņēmām tajā pašā durbē valsts ieņēma dienas datus, lai paskatītos, kur tad strāk, kur atrodas tiem durbas iedzīvotājiem darba devēji. Un ko mēs šeit durbē redzējām, ka taisnība sakot 73% un darba devējs atrodas Liepājas rajonā. Tas arī nozīmē to, visu trīzāk, ka tas cilvēks arī dzīvo durbē, nu, kas tur ir deklarējies. Redzams, arī 18% devējs pie Rīgā, nu, protams, es ļoti šaubos, ka viņi braukā katru dienu, visticamāk, ka viņi iedzīvo vai es durbē patstāvīgi. Bet es domāju, 23% tas ir diezgan daudz. Un tad beidzamais, ko es gribēju uzsvērt, ir tādi jātie virzieni, ko es arī centros jau pieminēt. Te pa vidu par to, ka par šo fizisko un virtuālo pieejamību, kas noteikti svarīgi lauka teritorijā, man ir gribu likt uzsvars par virtuālo, jo, ko es arī lasu dažādos plānošanas dokumentos, mēs uzsvaram jāņi cilvēkiem jābraukā tā kā no pilsētas laukiem, bet es domāju gribētu, lai arī mēs vairāk sākam domāt par to, ka varbūt viņam nav jānāk katru dienu uz darbu, ir ļoti daudz tādi darbi, ko varam veikt no mājām, un ir jācenšās uzticēties cilvēkiem veidot, un ja parunājas ar cilvēkiem, tad es saku, ļoti daudz saka, viņi gribētu izmantot tādu, ka tas darba devējs nav pretīnākoši šobrīd. Es domāju, tur ir, nu, tāda, tur ir iespējas kaut kādām sociālām kampaņām un tādām lietām. Tad arī, nu, protams, mazā uzņēmēja darbība, sociālā uzņēmēja darbība, tagad arī daudz runājam par to kooperāciju, nu, vienotīgi būs tie risināt laukos, nu, tur nebūs tāds
to vērtību, teiksim, tad mammu zīmos, tām šalēm, ko jaunās māmiņas ir veidojušas. Es domāju, tam arī visam ir iespējas īpaši sabiedrība pļūst labu, nu, pagātāju. Mēs to varam arī atļauties no zāmes. Tad, nu, jā, jaunatnes es uzskatu laukos, tad, nu, jāstrādā daudz ar jauniešiem vēl vairāk nekā tagad ir daļa ļoti paši piemēri. Kur ir ļoti aktīva tā jauniešu dzīve, ja citur, nu, tā ir pašā durvē, kad mēs runājamies jauniešu, tad, nu, jā, mums tur nav ko darīt. No otras puses paši arī dažreiz ir sārkancējušies reaktori jaunieši, viņi paši iekārtā volejbola laukumu, viņi tur izrakt kaut kāds sapnis, kas bija daudzējušas un tā. Tā kā, es domāju, tas potenciāls ir, bet tur, nu, vai kā cilvēki, kas tur koordinē vairāk arī ievirza tos jauniešus. Un tad, es domāju, tā jaunieši, viņi jūtīsies arī, nu, ka viņi vajadzīgi tajā savai kopienai un ka viņi tur var kaut kā īstenot savas idejas, arī jau nebūs tā, ka jaunieši tā kā ir laukos, man pat arī braušas pilsētas, arī viss sporti, ja? Un tur, ai, nav jau, tur viss tik ideāli. Un tad, nu jā, visbeidzot par to pievilcīgo dzīves vidi, ja mēs nākotnē domājam par to, varbūt mēs gribētu vairāk tos pilsētnieks, kam ir tāds darbs, un kas gribētu dzīvot tajā jauka labajā vidē, un domāt par to, kā vēl uzlabot to lauku vidi. Un es ar citu, es domāju, ka bieži vien arī tā lauka vidi, nu, piemēram, ir pavraukā par kaut kādiem mazpilsētām, ir tīri, ir forši, nu, tur skola izremontēta, bibliotēka saremontēta. Daudz, kas ir izskatās arī tā vizuāli pievilcīgi, un varbūt, kad ir vieta kaut kādu lauku mārketingu, lai mēs visu laiku nerunājam, ka laukos viss ir slikti, tikai tur nav ko darīt, tur ir savu pulsu arī. Īpaši ir tāds darbs, ko var apvienot dzīvi laukos. Nu, paldies, tas ir visamēr viss.